Salīdzinājumā ar līdzinējo Krišjāņa Kariņa vadīto ministru kabinetu Siliņas valdības deklarācija ir daudz lakoniskāka. Kariņam deklarācija bija 328 punkti, Siliņai 39. Kariņa valdība tik kritizēta, ka tā plaši solīja visu visiem, kas darbu izpildi padara apšaubām. Siliņas, ka tā solījuma ir parāk abstrakti. Deklarācijā par prioritātēm runāts tikai vienā punktā, kur valdība atzīst, ka Latvijas Eiroatlantiskais ārpolitikas kurss ārējā un iekšējā drošība ir vienotas prioritātes, kuras apņemamies īstenot, nodrošinot valsts aizsardzības budžetu 3% apmērā no IKP līdz 2027. Gadam un sabiedriskās kārtības un drošības finansējumu 2,5% apmērā no IKP līdz 2026. Gadam. Konkrēti iezīmēto darbu vidū ir žoga būvniecības pabeigšana uz robežas ar Baltkrieviju un Krieviju līdz šā gada beigām, Baltijas elektrotīklu sinhronizācija ar Eiropas valstīm, ko veiks 2025. Gada februārī, pilnīga pāreja uz vispārējo izglītību latviešu valodā līdz 2025. Gadam, veselības nozares finansējums 12% apmērā no valsts budžeta pamatfunkciju izdevumiem. Minimālās algas paaugstināšanas turpināšana 2025. Un 2026. Gadā, lai nosaktu dzīves dārdzības pieaugumu un mazinātu ienākumu nevienlīdzību un nabadzības riskus. Nodokļu politikā būtiskas izmaiņas veiks reizi 4 gadu ciklā. Vispārējo valdības parādu ilgtermiņā uzturēs ap 40% līmenī no iekšzemes koprodukta. Jāteic gan, ka daļa no deklarācijā minētajiem termiņiem vairs neattieksies uz šīs jaunās valdības pilnvaru laiku, taču tiek solīts detalizēts rīcības plāns, ko pievienos deklarācijai. Piemēram, par banku peļņas nodokļu ieviešanu un to, kā iedzīvotājiem kompensēt izmaksu kāpumu elektroenerģijas sadales un hipotekāro kredītu jomā.